Lasījums no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem, 12. Nodaļas. Neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, bet pūlieties darīt labu visu cilvēku priekšā. Cik iespējams, no savas puses turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Mīļotie, neatriebieties paši, bet ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Kā ir rakstīts, man pieder atriebšana, es atmaksāšu, saka kungs. Bet ja tavs ienaidnieks ir izsalcis, paēdini viņu, un ja izslāps, dod viņam dzert. Tā darīdams tu sakrāsi kvēlošas ogles uz viņa galvas. Neļauj ļaunumam sevi uzvarēt, bet uzvari ļaunu ar labu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Patiešām, ko mums iesāk tajos brīžos, kad mēs piedzīvojam netaisnību, vai to, ko ikdienas valodā mēs kādreiz saucam par ļaunumu? Varbūt mēs saprotam, ka šis vārds ir pietiekami relatīvs, un mūsu vērtējumi par lietām, vai tās ir labas vai ļaunas, bieži vien vairāk pastāsta par mums nekā par situāciju. Un tomēr fakts jau paliek fakts. Cilvēkam spēj nodarīt lielas sāpes. Un jautājums, ko iesākt? Ignorēt, izlikties, ka nekas nav noticis. Es domāju, ka tas gandrīz nevienam no mums neliekas īpaši pareizi. Kaut vai tikai tāpēc, ka tādā veidā jau mēs ļaujam kaut kam aplamam pastāvēt un problēmām turpināties. Vajag kaut ko darīt. Bet ko un kā? Tas ir tas lielais jautājums, kuru risina apustulis Pāvils, tikko dzirdētajā fragmentā no savas vēstules romiešiem. Bet patiesībā tas ir arī centrālais jautājums ne tikai Pāvila, bet arī paša Kristus dzīvē un mācībā. Ja mēs reiz sakam, ka Kristus ir nācis, lai mūs atbrīvotu, atpestītu, arī no grēka varas, un jā, ne tikai no grēka vainas, bet arī no šīs destruktīvās ietekmes, kas grauj mūsu un citu cilvēku dzīves, tad tas nozīmē, ka jautājums par cīņu ar ļauno ir centrāls nozīmes temats. Jo kāda jēga ir gudrām runām, ja tās mūs nenoved pie īstiem derīgiem risinājumiem. Ko tad mēs tiekam aicināti iemācīties? Man liekas, ka visu jaunās derības mācību šajā jautājumā var izteikt vienā teikumā. Cīņa ar ļauno notiek caur to, ka mēs par spīti visam paliekam uzticīgi Dieva rādītajam ceļam un metodēm. Proti, cīņa ar ļaunumu bieži vien mums liekas, ka tā ir lieta, kas notiek ārpus mums. Nu, mēs tā mēģinam šo pasauli kaut kā salabot un pārkārtot. Taču daudz lielāka un svarīgāka cīņa notiek mūsu iekšienē nekā ārpusē. Jo, redziet, tad, kad mums jau ir pilnīgi skaidrs, kas ir jādara un kā ir jādara, tad jau bieži vien uzdevums vairs nav grūts, taču tas sarežģītais ir nonākt līdz šīm skaidrajām, bet pats galvenais īstajām derīgajām atbildēm. Izcīnīt to iekšējo cīņu, ko tad patiesi darīt? Jo tur jau tā lieta, ka tik bieži cilvēku risinājumi ir patiesībā daļa no problēmas. Apkarojot ļaunumu, tiek radīti jauni aizmetņi netaisnībai. Un cikls netiek pārtraukts, bet bezgalīgi turpinās. Tātad pirmais princips, kas ir acīm redzams un reizēm tomēr tiek ignorēts, saka šo vienu atziņu. Ļaunumu nevar uzvarēt, paliekot viņam līdzīgs. Ja mūsu cīņa ar netaisnību noved pie tā, ka paši kļūstam netaisnīgi, tad tā ir tikai mūsu egoistisko interešu piesaks.
Ja mūsu cīņa pret agresiju noved pie tā, ka mēs paši kļūstam nekontrolēti agresīvi, patiesībā jau nekas netiek sasniegts. Un šeit es gribētu vienu ļoti skaidru lietu pasvītrot. Ja mēs to saprotam, daudz lietas nostājas īstajās vietās. Redziet, ļoti bieži cilvēki paslēpj zem virsraksta cīņa ar ļaunumu vai cīņa pret netaisnību. Viņi paslēpj zem šī virsraksta gluži vienkārši cīņu par savām interesēm. Un redziet, ja tā īstenībā ir cīņa par manām interesēm, tad no tā jau arī rodas, ka īstenībā ir pilnīgi vienalga, kādas metodes mēs lietojam. Jo, ja ļaunums ir vienkārši tas, ka manas intereses ir tikušas aizskartas un es tagad gribu viņas nosargāt, tad, protams, es daru visu, pilnīgi visu, lai novērstu ļaunumu. Un jebkura veida panākumu man ir labi. Tāpēc būsim uzmanīgi. Cīņa ar ļaunumu šī jēdziena īstajā nozīmē ir vēlēšanās samazināt to kopējo netaisnības un vardarbības un līdz ar to ciešanu daudzumu, kas mūsu cilvēciskajās attiecībās ir tik pazīstama lieta. Un ja tas ir mans mērķis, ka es gribu, lai šī pasaule kaut vai vismaz ap mani, manā tuvumā kļūst mazliet labāka vieta, kur būt, tad es sāku saprast, ka nav vienalga, kā es to daru. Jo es nevaru agresijas līmeni samazināt, pats kļūstot par dusmu kamolu. Ja mēs to saprotam, tikai tad mēs tā īsti atskāstam, cik sarežģīts un cik interesants vienlaikus ir šis jautājums. Ko tad mēs varam darīt, lai ļaunums mazinātos? Tātad nekļūsti līdzīgs tam, ko tu gribētu mazināt. Tas ir pirmais likums. Kā jau sacīju, acīm redzami likums sakarīgs, bet tas mums ir nemitīgi sev jāatgādina. Jo cilvēks ir spējīgs apmānīt ne jau tikai citus, bet dīvainā kārtā arī pats sevi. Un patiešām no sirds noticēt, ka mani motīvi jau nu ir pavisam skaidri un nevainojami. Kaut visbiežāk, mēs īstenībā esam tieši tādi paši kā visi citi cilvēki. Un tas nozīmē, ka mums ir jābūt nomodā par bieži vien ļoti vienkāršām, instinktīvām, automātiskām reakcijām, ar kurām mēs uztveram pilnīgi visu, kas mūsu dzīvē notiek, arī ļaunumu. Un atkal es droši vien nepateikšu neko īpaši jaunu, ja es sacīšu, ka tā instinktīvā dabiskā ir atdarināšanas reakcija. Kas saka, kā man, tā es tev. Kā tu man, tā es tev. Pie šīs reakcijas mums nav nekā īpaši jāpiedomā, tā nāk pati no sevis. Tiesa, tā neko nerisina, izņemot, ja mums ir reāls pārspēks, un atkal mēs īstenībā vienkārši gribam uzspiest savu gribu citiem, jo šī atdarināšana turpina to, kas ir bijis līdz šim. Lai attiecības būtu citādas, lai tās mainītos, tajās ir jāienes cits gars. Tur nevar ar veco pieeju, ar spoguļošanos. Un tas ir tas otrs likums, ko apostols Pāvils šeit tik skaidri uzsver. Viņš saka, uzvari ļaunu ar labu. Tātad ne tikai nekļūsti līdzīgs ļaunajā, bet turpini darīt labu. Un tas ir pats iedarbīgākais veids, kā situācijas un cilvēkus mainīt. Bet Pāvils šeit atkal piebilst vienu ārkārtīgi svarīgu piezīmi, niansi. Un to es gribētu, ka mēs atkal labi apdomājam. Tad, kad viņš runā par to, ka mums ir jādara labu, un ar to mēs uzvaram ļauno, es gribu ļoti pasvītrot, ka darīt labu nenozīmē izdabāt otra vēlmēm vai pat piekrist viņa viedokļiem. Darīt labu otram nenozīmē vienmēr piekāpties otra priekšā.
Un kad mēs atkal šo starpību ieraugam, mums ir ko domāt. Jo darīt labu, tas nozīmē nevis apmierināt otru interesu, bet darīt labu, tas nozīmē pieturēties pie šīs šaurā ceļa, kurā mēs esam aicināti sekot Kristus paraugam. Apzināties, ka no vienas puses mēs visi esam nastu un bēdu apkrauti cilvēki. Ik vienam sirds par kaut ko sāp. Katrs ir kaut ko zaudējis. Ik viens cilvēks mums līdzās kaut ko mīl, no kaut kā baidās un kaut ko ir zaudējis. Un vienlaiks mēs apzināmies, ka mēs visi pastāvam no Dieva žēlstības. Darīt labu, tas nozīmē lūk rēķināties ar šo situāciju. Ka es saprotu, ka tad, ja otrs ir tāds, kāds viņš ir, tas visticamāk nav tāpēc, ka viņš vienkārši nezino, kurienes ir kļuvis ļauns cilvēks. Stāsts ir daudz, daudz sarežģītāks. Te vajadzīga nevis tiesāšana, bet dziedināšana. Un tās ir divas dažādas lietas. Tāpēc Pāvils saka, cik tas ir iespējams, cik tas ir atkarīgs no jums, turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Neuzbrūciet, bet mēģiniet saprast, ka cilvēki dara to, kas mums ir ļauns, tāpēc, ka paši dzīvo lielos maldos un domā, ka būs laimīgi, ja otram nodarīs tā un tā, bet bieži vien nemaz nezin, ka varētu rīkoties arī citādi. Darīt labu, tātad tas nozīmē darīt to, kas ir jādara, lai situācija tiktu dziedināta, nevis iznīcināta līdz galam. Lūk, tā ir tā svarīga atslēga. Un tā ir sarežģīta māksla. Tāpēc Pāvils saka, cik iespējams rīkojieties tā, lai radītu mieru. Dažkārt darīt labu nozīmēs, jā, mazliet lietas sāsināt. Dažkārt darīt labu nozīmēs izturēt to, ka mēs līdz galam viens otru neesam šobrīd spējīgi dzirdēt. Kas mums tā traucē darīt labu, ienest mieru, turēt mieru ar visiem cilvēkiem, ik vienu situāciju mēģināt atrisināt šādā ceļā? Kas mums traucē? Nu, atbildi jau ir atkal pilnīgi skaidra. Mēs nespējam tā mierīgi rēģēt un labu darīt, un vēlreiz pasvītroši tas nenozīmē izdabāšanu, jo mēs jūtamies, ka tas nav pareizi, ka ļaunums ir kaut kādā veidā taču jānosoda tomēr, kaut kā jārēģē ar pretdarbību. Un kas tad notiks pasaulē, kurā mēs ļausim ikvienam nesodīti darīt to, kas ienāk prātā? Vai tad nav pareizi censties ļaunumu atmaksāt, lai tas kļūst vismaz par mācību? Apostols Pāvils, būdams farizejs, ļoti labi zina šo sajūtu un arī to, kas vecajā derībā daudz ir rakstīts par taisnības, par tiesas tēmu. Un atkal tāpēc tik zīmīgs ir viņa padoms. Viņš neaicina atteikties no domas, ka katram cilvēkam ir jānes atbildība par savu dzīvi. Tā ir ļoti pareiza doma, tā ir ļoti patiesa doma. Bet viņš dod citu padomu. Viņš saka, nekad neaizmirstiet, ka šajā pasaulē jau neesat tikai jūs un tas otrs cilvēks. Šī pasaule ir Dieva radīta. Šī pasaule ir īstenībā ļoti gudri iekārtota. Un tāpēc to atmaksas lietu, to lietu labāk atstājiet tā ziņā, kurš vienīgais spējas spriest taisnu tiesu. Starp citu, latviskajā tulkojumā mūsu cienījumie teologi ļoti pacentušies, lai mēs ieraudzītu, ka tur ir runa tieši par Dieva dusmām, lai gan vārds Dievs šajā pantā, attiecīgajā pantā neparādās. Tā Pāvila doma, moderniem vārdiem sakot, ir nevis, ka Dievs sadusmojās uz visiem mums, bet viņš saka tā, ka ikviena cilvēka rīcība jau pati sevī nes
sekas, savus augļus. Grēks soda pats sevi. Grēka auglis, kādā citā vietā viņš raksta, ir iznīcība, nāve. Un tāpēc īstenībā par to, kā reiz mums nevajadzētu baidīties, ka pat tad, ja mēs cilvēcīgi spriežot neko tūldaļ neredzam, šī pasaule ir tā iekārtota, ka mēs piedzīvojam to, ko arī paši dodam. Un patiesi ļauna, un es vēlreiz uzsvēršu, ka te ir sarežģītais ar mūsu subjektīvo vērtējumu, kur mums liekas, nu tas cilvēks izdarīja tādu ļaunumu, kaut gan īstenībā mēs maz ko zinām. Bet patiesi nelāga rīcība vienmēr nes savu līdzi zināmus rezultātus. Un par tiem, tad Bībeles lapas pusēs atkal un atkal tiek sacīts, ka tie ir brīži, kad pats kungs nāk ar tiesu un spiež atmaksāt. Pati realitāte, kurā mēs dzīvojam, veids korekcijas atkarībā no tā, ko cilvēks ir darījis. Un vēlreiz to ir svarīgi atcerēties, tāpēc, ka šī gandrīz vienmēr ir vienīgā tiesa, kas ir salīdzinoša objektīva, kas ir neatkarīga kā reiz no mūsu spriedumiem. No tā, ka mums liekas, ka mums ir nodarīts ļoti daudz ļauna tikai tāpēc, ka, piemēram, nepiepildījās kāds mūsu sapnis. Tā iemesla dēļ mēs esam gatavi iznīcināt, aizmirstami, ka tas bija tikai mūsu sapnis, bet iznīcinam mēs reāli cilvēku dzīvi. Tāpēc ir labi mācīties atstāt lietas Dieva ziņā. Tas, kas ir ļauns, tas nepaliks bez sekā. Proti, ne jau man ir jāuzņemas galējā tiesneša loma. Ļauj laikam ritēt. Un cilvēks, ja viņš nemainīsies, viņš piedzīvos sekas. Un patiesībā, ja mēs vēl mazliet iedziļināmies tajā visā, tad taisni kā reiz šī doma, ka ne jau cilvēki ir tie, kas atmaksā, bet kaut kas dziļāks, pārāks par to, šī doma, ka katram grēkam ir savas sekas, šī doma, kas varbūt pat liekas pievilcīga tad, kad kāds ir nodarījis sāpes mums un mēs gaidam to brīdi, kad beidzot viņš saņems, tā doma ir ļoti biedējoša, ja mēs saprotam, ka to mums jāsāk attiecināt arī uz sevi, vai ne? Par laimi. Tādos brīžos mēs atceramies, ka Dievs ir ne tikai taisnīgs, viņš ir arī žēlsirdīgs. Mēs ceram, ka mūsu ļaunā rīcība tiks kaut kā piedot un izlīdzināt, jo mēs jau negribējām ļaunu. Tas otrs tā varbūt uztvēra, bet mēs jau zinām, kā bija patiesībā. Man vienkārši tā sanāca. Un jāsaka, tā patiešām arī ir, ka tā realitāte, ko Dievs ir radījis, viņa nav cietums, viņa nav nežēlīga. Tādā nozīmē, ka dažkārt mūsu kļūdas tiešām tiek absorbētas. Tā tas ir ar mums, un nebūsim skaudīgi, ja kādreiz tas notiek arī ar citiem. Bet vēl es sacīšu, atcerēsimies, ka īsts ļaunums, ja tas sistemātiski tiek praktizēts, Tas gandrīz vienmēr noved pie tā, ka kādā brīdī šī realitāte vairs nespēja neko te absorbēt un kaut kā amortizēt, un tad cilvēks ietriecas ar galvu sienā. Viņš sastopas ar dusmību. Pāvelam tas ir īpašs vārds, kā jau teica latviešu tulkotāji, pieliek klāt dieva dusmību. Viņam tā ir vienkārši orgē, kas nozīmē, ka cilvēka dzīve ilgstoši ir gājusi vienā virzienā, Un ir pienācis brīdis, kad mēs pļaujam to, ko esam sējuši. Vēlreiz jāsaka, mēs varam nezināt visu, mēs varam neredzēt visu, un tāpēc bieži vien rodas ilūzija, ka nekas nenotiek un nekas nenotiek tā kā jābūt. Bet šis pasaules cēloņu sakarība princips ir visnotaļ dzelžains. Dusmība ir tas mirklis, kad ilgstoši izgarojušais ūdens pēkšņi nolīst lietus gāzes veidā, vai ilgstoši mākoņos krātais lādiņš tiek izlādēts zibiņos un pērkonos. Ir pienācis norēķina brīdis.
Un tad lūk, Pāvils saka tā. Jums nebūtu jābaidās par to, ka ļaunums novedīs pie postošām sekām. Jums būtu jābaidās no pavisam citas lietas, ka tādā veidā citam vēlēdam iznīcību mēs beigās visi tajā atverā varam nogrimt. Un tāpēc viņš saka, atstājiet tiesu tam, kas vienīgais redz kopaini. Necentieties paši atmaksāt, jo tas gandrīz nekad nebūs līdz galam taisnīgi un pareizi, jo mēs nezinām visu, neredzam visu. Atstājiet vietu Dieva darbībai. Bet jūs, tā vietā jūs, esiet nomodā par to, lai šis trieciens nav pārāk smags, lai tas neskar ne tikai tos ļaundarus, bet varbūt arī tos, kas viņam ļāva krist, vai to veicināja. Esiet uzmanīgi, Pāvils saka, kad mēs tā pārmērīgi dedzīgi vēršamies pret citiem, ka nesanāk, ka mēs neizsaucam uguni arī uz sevi. Jo vai tad mēs patiešām esam pilnīgi bez mūsu daļas tajā, kas ir noticis? Tāpēc Pāvils saka, nekas nepaliks tāpat vien, par to jūs varat būt droši. Tā vietā domājiet, kā varam dziedināt. Kā reizi, kā mēs varam izglābties no tā, ka mums jāaiziet bojā mūsu pašu kļūdās. Un tas risinājums ir šī laba darīšana. Tas, ka tu dari citādi nekā līdz šim. Tu dari to, kas ir pareizi. Tādā veidā, viņš saka, sāks krāties kvēlojošas ogles uz otra galvas. Un šeit runa nav par kādu īpaši rafinētu atriebības veidu, ka re, tagad es būšu gudrs, es nevis mēģināšu atriebt, es darīšu labu, un tad es gaidīšu, ka beigās otram tā liks vēl sliktāk. Atriebība paliek riebība. Ierieba man, un es ieriebu un atriebu otram. Bet runa nav par to. Bet runa ir tieši par to, ka vienīgais veids, kā tu vari mainīt situāciju, kā tu vari redzīt šo spriedzi, šo karstumu, ir tas, ka tu rīkojies citādi. Atkal un atkal, ka tu mācies atrast citas atbildes. Tas rada spiedienu uz cilvēkiem un situācijām. Jo cilvēki nav nemaz tik nejūtīgi. Un lai kā mums tas liktos, viņi īstenībā pamana un novērtē to, ko mēs daram. Un ja kāds dara labu arī tad, ja tas varētu nedarīt, cilvēki to pamana. Viņi varbūt to neizrāda. Bet kaut ko tādu pamanīt, tas nozīmē, ka tava galva vairāk par visu sakarst. Jo tu saproti, šeit notiek kaut kas savāds. Šī ir tā attieksme, kas liek mainīt ar laiku lēmumus un attieksmi. Tikai vēlreiz te runa nav par izdabāšanu, bet te ir runa par tādu rīcību, kas pelna otra cilvēka cieņu. Un tas otrs varbūt nekļūs mums par draugu, bet viņš novērtēs pat arī savu pretinieku cēlumu un garīgo spēku. Cilvēkam dzīvot ar šo pretrunu ir ļoti sarežģīti. Ja tavs ienaidnieks ir izsalcis, paēdina viņu. Ja viņš ir izslāpis, padzirdī viņu. Kā tu domā, cik daudz reizes tev tas būs jādara, līdz tas atstās efektu? Nevar efekta nebūt. Un tas ir tas, ko Pāvils saka. Uzvari ļaunu ar labu. Ja tev kāds dara pāri, tad neatbildi ar to pašu. Bet iedomājies, ka viņš vai viņa to dara tāpēc, ka paši ir sāpināti un maldināti. Tev nav jāpiekrīt tam, ko otrs dara. Tev nav jāsaka, ka tas ir bijis labi, tu vari iebilst. Tev pat ir pienākums sevi pasargāt, neļaut otram otrreiz kļūdīties. Bet nemēģini iznīcināt. Bet dari tā, kā tu darītu kādam savam draugam, kas izdarīs kļūdu. Prasi atbildību, bet mācies to nošķirt no iznīcināšanas. Saglabā uzticību Kristus rādītajam ceļam.
Un tad tev atklāsies Dieva valstības noslēpums. Ka nekas tik ļoti ļaunumu neiznīcina, kā tas, ka cilvēki vienkārši dara labu. Jo tie, kas ar ļaunumu cīnās, ļoti bieži to nostiprina. Bet tie, kas turpina darīt taisnību un izrādīt godīgu un laipnu attieksmi, tie garīgā nozīmē izsita pamatu zem kājām, jebkurai ļaunai schēmai, kas mūsu dzīvē mēģina atkārtoties. Un tāpēc pats pēdējais padoms ir šāds. Neskaties, kāreiz neskaties uz šo ļaunumu. Citādi tu nevilšas kļūsi tam līdzīgs un sāpies aizvien vairāk un liksies, ka vienīgais ceļš ir atriepties pašam. Bet skaties vienmēr uz Kristu. Viņā ir spēks, kas pārvērš pasauli. Pat ja man tagad būtu jāpanes krusts, es zinu, ka Kristus vārdiem pieder taisnība. Tas, ko viņš saka, tā ir. Tas ir vienīgais ceļš uz dzīvību. Es skatos uz viņu. Es sekoju viņam. Mans mērķis nav iznīcināt otru, mans mērķis ir patiesi dzīvot pašam un ļauj dzīvot citiem. Un pārējais ir Dieva rokās. Jo Dievs ir vienīgais, kas spēj ļaunumu patiešām uzvarēt, nevis vienkārši mainīt tā izskatu.